kas pats galvenais ir grūti prognozējumi. Tātad divas komandas, kas ieņem augstas vietas šobrīd kofertēm tabulā. Un tagad arī izdodas gūt pirmos vārdus šajā cīņā. Un tos gūst Daniels Anis. Un ļoti iespējams izmaiņas būs arī pēc šīs kārtas. Bet nu skatāmies, kā veiksies klāvam. Daudz māna. Un no tos distances izdodas arī piemānīt Ivaru Dišereitu. Akmeņa laukam no Liepājas kuršiem, bet visiem pārējiem krietni mazāk. Un tad nāk Klaus Jansons ar 17, bet tikmēr vēl viens skaists vārtu gūms. Mums mača ievadā un Matīs Tepers gūst vārtus, raidot bumbiņu. Vārta augšējā stūrī. Zaudējis arī viesu komandu. Ātri doties uz priekšu Jansons saspēlējis. Tomēr neizdodas Kleistrovam piespēlēt precīzi atpakaļ, bet tas netraucē Kleistrovam prātīgi apstrādāt bumbiņu. Viņš gan ir aizputas florbola audzēknis. Tur viņš iesāka savas florbolsta gaitas klubā Livonija. Bet kamēr to stāstu Matīs Morozovs ar ļoti jaudīgu metienu atjauno pārsvaru viesu komandai. Panākot 3-2. Nedaudz vairāk pozicionāli izdodas iekārtoties pretnieku laukuma pusē Ulbruks komandai. Un tagad arī tas dod rezultātu. Niks Ķuzuls gūst vārtus pēc diagonāls piespēles. Redzēsim, kas būs šķēls. Ilgi tur bumbiņu, neizkustās sieniņa. Piespēlu sānu Danielam Mānim un triec bumbiņu vārtos. Jaunais spēlētājs un panāk plus 3 Ulbrukai. Atzīmējies ar gūtiem vārtiem. Skaidrs, ka noteikti spēlētājiem tas ir liels mērķis. Tagad Ķuzuls piespēlē Eduardam Stūrem, kurš nekļūdās ar metienu faktiski jau tukšos vārtos. Un panāk plus 4. Nedaudz neprecīzi piespēle, Priedols piespēlē Rūzītim metiens as, bet garām vārtiem. Vēlreiz Lapiņš vārtu priekšu piespēlē Stūrem un Edvards Stūri gūst otros vārtus šajā cīņā, piektos šajā sezonā. Un uz rezultātu tablo palielina viesu komandas pārsvaru. Ar saspēli jau mēģina atrast metienu izdarīšanas iespējas. Jansons atrod pa diagonāli Gintu Klēģeru un Klēģers met precīzi trešie vārti mainieku komandai un tiek realizēts skaitliskais vairākums. Viss ir atkarīgs no tā, vai izdosies mainiekiem kopumā laust mača ritējumu, bet šeit kārtīgu nagu liedzen gailīšu vārtos Atis Blinds vai varbūt vārtu gūmu. Un savukārt uzreiz pēc tam arī būs iespēja spēlēt skaitliskajā vairākumā, bet šoreiz Svilpe seko pa godu vārtu gūmam. Edžus Bunkam. Diagonāla piespēle vēlreiz uz Blindu. Morozova izpildījumā. Vēl 10 sekundes un ir Atim Blindam vārtu gūms. No aizvārtes Ričards Devits atrod Blindu, kurš gūst otros vārtus šajā cīņā. Tām individuālajām darbībām ar ļoti labu individuālo tehniku. Bet kamēr te pa Priedolu, tikmēr otrā pareiz veiksmīgi spēlē Ivars Dišereits, starp citu, kurš ilgāk laika nebija pieminējis, tā kā arī tas nedaudz raksturo šīs dienas mača ritējumu, bet no mūsu divu gūto vārtu klubiņa izstājās Daniels Anis, gūstot trešos vārtus šajā cīņā. Mainījās arī ar Ivaru Dišereitu. Ir bijuši arī komandas biedri, un šeit kas par šāvienu Daniela Manim. Nu, komentāri lieki, skatāmies atkārtojumu. Ir saspēle, tātad Ķuzulim piespēle un te, nu kur nu vēl precīzāk? Grūti pateikt. Vēl 15 sekundes un spēlētāji varēs atgriezties laukumā. Jansons labi piespēlē Klēģeram un izdodas gūt piektos vārtus mainieku komandai. Šādu situāciju izmantot, kad paši vārti ir tukši. Turpinās un vēl vieni vārti! Vēl vieni vārti šoreiz, neviens cits kā Markus Januševskis ir pats veiklākais. No šeit krīt, var uz priekšu doties viesi, un to arī izdara Daniels Tvoronovičs. Izdodās viņam gūt vārtus, neizdodās tikt bumbiņai līdz nārogam.
Vēlreiz Ulbraka dodās uz priekšu un vēl viens vārtu gums viesu komandai. No šoreiz Kaspars Čēls prasmēm gūt vārtus dažādākajās situācijās. Lāpiņš laukums turī saglabā bumbiņu. Kaspar piespēlu uzreiz metiens. Tepers arī gūst trešos vārtus šīs dienas mačā. Vai viņam ir bijis hetriks virslīgā? Nezinu teikt uzreiz, bet šodien tas ir 13-8. Laikam, ka šī bija tā cīņa, arī 21 vārtu gums. Tā kā, ja ir viens vārtu gums, vismaz tad šī ir rezultatīvākā. Un Laugals neļauj man pabeigt šo teikumu, kad viņš arī to panāk. 7-15 viesu komanda. Dēvids tur labi nospēlēja ilgi, izspēlēja prātīgi ārā. Mendem Morozovs iet uz metienu, piespēlē diagonāli Nikam Ķuzulim un faktiski tukšos vārtos. Precīzi met Niks Ķuzuls, piektais punkts Ķuzulim. Varanovičs met ārpus laukuma robežām un ar to arī šis mačs ir noslēdzies. Vēl viens aizraujošs LV Floorball līgas kapiņš ir aiz muguras. 16-7 uzvara Oxdox Ulbraka komandai.